Lai gan Latvijas robežsarga ar nelegālo imigrāciju pa jūras ceļiem nav saskārušies, tomēr ir jābūt gataviem šādām situācijām gan mūsu reģionā, gan palīdzot kolēģiem citās valstīs. Cīņa pret nelegālo imigrāciju šodien bija galvenais uzdevums starptautiskajās robežsarga mācībās Ronas 2016 atklātā jūrā pie Ventspils un plašāk Kurzemes televīzijas kolēģi. 120 robežsargiem un drošības spēkiem no 5 Baltijas jūras baseina valstīm šajās mācībās galvenais uzdevums bija cīņa pret nelegālo imigrāciju. Atklātā jūrā jāatklāja aizdomīgs kuģis, uz kura arī tika atrast 15 nelegāli imigranti. Viegli tas nenācās, jo imigranti pamanījās nomest no kuģa laivu un ar to aizbēgt. Pēc pakaļdzīšanās bēgļus notvēra. Otrs uzdevums – evakuēt cilvēks no kuģa, uz kuru bija izcēlies ugunsgrēks. Viss šīs operācijas tika veiksmīgi izdarītas un Tas ļoti priecēja, jo šī sadarbība ir izveidojusies Baltijas jūras reģionā ļoti labi. Tā, īstenībā grūti bija saprast, kas notiek, bet viss savu riņķī bija kuģi un glābēja un aizturēja. Un tā. Būtībā visi tiek uzskatīti no sākuma kā noziedznieki. Tas arī ir normāli, es domāju. Jo neviens jau mēs nezinām, ar kādu mērķi mēs ienākam iekšā svešā pilsētā, svešā valstī. Mūsu robežsargi ir pieredzējuši šādas situācijas reālā dzīvē. Kopš Grieķijā sākās bēgļu krīze, arī latviešu robežsargi regulāri palīdz nelegālas imigrācijas apkarošanā uz Eiropas Savienības ārējās jūras robežas vidusjūrā. Iepriekšējos gadus vidēji tātad šajās misijās piedalās 1-2 kuteriem, kā arī mobilais video novērošanas komplekss. Kā rezultātā šī pieredze, kur ir iegūta, ir ļoti laba, un šīs mācības arī tika veidotas un pietuvinātas mērķiem, kāda ir vidusjūrā. Latvijas jūras robežas sargātājiem līdz šim nav bijuši gadījumi, kad mūsu reģionā būtu atklāti nelegālas imigrācijas mēģinājumi. Šeit, Baltijas jūrā, protams, ka nelegālā imigrācija nav. Gadījumi uz jūras ir vienmēr, jo arī valsts robežsardzes kuģi piedalās meklēšanas un glābšanas operācijās. Ja tas ir nepieciešams, tad mēs palīdzam cilvēkiem jūrā, kuri ir nokļuvuši nelaimē. Kā atklāt nelegālos imigrantus, kuri ir nokļuvuši valsts iekšienē, tās būs robežsargu uzdevums nākamajās mācībās. Pulkvedis Zucis norāda, ka pārvedātāji ceļi mainās un nav izslēgta varianta, ka imigranti var izmantot, piemēram, prāmju līnijas starp Ventspili, Vāciju un Skandināviju. Artur Sanča, Andrijs Kuligins, Kurzemes televīzija.